Video stāsts sērijā par pasīvajām mājām jau esam noskaidrojuši, kādas ir šo māju priekšrocības un kādas soļi jāveic, lai tiktu pie šādas mājas projekta. Šobrīd atrodos pie rūpnīcas un vēlos jums parādīt, kā tad top pasīvās mājas. Dodamies iekšā! Izstāsti man, kā norit mājas ražošana, kad ir saņemts projekts? Nu, pirmkārt, saņemot projektu, mēs viņu izdetalizējam tieši priekš rūpnīcas, lai darbinieki viņu var paņemt paneli pēc paneļā. Nu, tur ir pilnīgi precīzi katra detaļa, katra skrūve. Tad saucās rūpnīcas detalizācijā. To mēs izdaram nu, pirms sākam ražošanu, un tad iedodam tos rasējumus darbiniekiem, un viņi pēc tiem rasējumiem ņem un liek kopā, un tad sāk veidot tā konstruktīvo elementu, pēc tam viņu nosiltina, no ārpus uztaisam visu fasādes apdariet, tā ir koka dēļa fasāde, jo tad mēs viņu varam mierīgi arī aizvest, savukārt, ja ir cita veida fasāde, tur cembrita, kaut kādas šķiedra cementa plāksnes, tad mēs tās uz vietas liekam, jo te uz vietas īsti, nu, salikt varam, bet tā tīri no transportēšanas tur kaut ko var salaust, ja ir jau pasūtītājiem logu gatavi arī logus, mēs mazos varam samontēt rūpnīcā aizvest pēc būtības pilnībā gatavu ārsienu paneļus samontēt uz vietas un māja no ārpuses ir gatava objektā. Kas tad ir tie galvenie pamatmateriāli, no kā tiek būvēts pasīvās mājas un kādiem ir jābūt ar tiem standartiem, Jā. Lai viņi atbilst? Tieši, lai pasīvam standartam atbilstu, tad mums ir divas galvenās. Viens ir siltumizolācijas slānis, kurš pasīvam standartam Latvijā būtu. Tad uz ārsienām mēs rēķinām 400 mm siltumizolāciju, kas ir iekšā nesošajā elementā, un plus 50 saucamais insulācijas slānis. Tā kā ārsiena ir ar 45 cm siltumizolāciju. Jumta konstrukcijā sākot no 600 mm. Nu, materiāli, ko mēs izmantojam, nu, lielākoties tas ir koks, koka veida dažādi materiāli, investīvi ārpusē koka dēļa fasāde, tad ir koka šķiedras plāksne. Iekšā ir koka stati vai izveidoti aibījumi paši veidotie, kas sastāv arī no saplākšņa un kokmateriāla. Kā siltumizolāciju izmantojam beramo koka šķiedras vati, kas arī ir pastarpināti kokam, un iekšpusē kā blīvojušais materiāls arī ir saplāksnes vai finievis, gan Latvijā ražotais, gan nu, dažādi cits, bet tā pēc būtības jā, nav neizmantojama, pēc būtības nekādas tvaika membrānas vai vēja membrānas, jo tos materiālus aizstājam ar koka veidā materiāliem, kā kokšķietas plāksne un saplāksne. Cik ilgs ir ražošanas process un cik ilgs tad ir tas uzstādīšanas process? Restīvi, ja ir detalizācija rūpnīcas uztaisīta un mēs sākam ražošanu, tad privātmāja no 85 līdz 150 kvadrātmetri nav lielas starpības. Mums rūpnīcā vajag aptuveni 2 nedēļas, lai sagatavotu ārsienas, starpsienas, starpstāvu pārsegumu un jumta koncepcijas. Tad aizvedam uz objektu un no aptuveni nedēļa montāža un tad vēl plus blīvēšanas darbi varbūt vēl viena nedēļa. Nu, rupi var teikt, ka mēneša laikā, ja viss iet bez kaut kādām aizķeršanās, tad mēneša laikā no rūpnīcas uzsākšanas līdz montāžai objektā ir māja pabeigta. Un uz zemes gabala, kā notiek tā uzstādīšana? Jau ir pamati vai jūs to darat? Jā, pamati ir jāizdara iepriekš. Restīvi ir saskaņots tehniskais projekts. Pamata plātnē jau parasti nu, pie šīm brīža energo resursu cenām tā izvēle par nu, 99% ir par labu gaisa ūdens vai gaisa zemes siltumsūknim. Kas nozīmē, ka pamata plātnē ir iekšā karstā ūdens caurulis vai apkuris caurulis. Un tad, kad pamata plātne ir gatava, tad mēs aizbraucam, saliekam starta lats pa perimetru, un tur, kur ir nesošās iekšienas, saliekam starta lats, un tad atbrauc mašīna ar konstrukcijām un manipulātors vai cita veida krāns, kas viņas samontē kā liels lego klučiš kopā. Un tad mēs piedāvājam visām mājām uztaisīt saucamo blīvumu testu, vai blower door testu, viņi tā sauc, ieliek durvis vienkārši iekšā tādu lielu ventilātoru un rada maksimālu tādu vakuumu mājās, sūcot ārā gaisu. Un tajā brīdī mēs redzam kaut kādas defektus vai rūpnieciskos vai logu montāžas kaut kādas defektus, kurus var novērst vēl pirms nav iekšdarbi veikti.
Un tad, kad tas ir izdarīts un ir novērts visi blīvumi un māja ir blīva, tad atnāk vietējais elektriķis, santehniķis, savāk elektro tīglus pa māju. Un tad tas saucamais, ko es sākumā minēju, insulācijas slānis, mēs viņu nosiltinām vēl 500 cm un uztaisam galējo apdari. No, tad pa lielam arī un dzīvo iekšā. Nu, par cik esam redzējuši rūpnīcā, kā tad tiek veidotas pasīvā eku ārējās norobežojušās konstrukcijas, tad aicinātu tevi un braucam paskatīties reālu māju, iepazīsimies ar saimniekiem, paskatīsimies, kāda viņa dzīvo. Ar lielāko prieku. Braucam. Okay.